Re! Viss ēters ir te! Šonadēļ lidostā Rīga sākta plašāka ielidojošo reisu pasažieru skrīninga testēšana, pārbaudot iespējamo inficēšanos ar COVID-19. Tas tiek darīts, ņemot vērā straujo infekcijas jaunā varianta Omikrona izplatīšanos Eiropas valstīs, lai arī pēc iespējas pagrinātu laika periodu, kad tas sāktu izplatīties arī Latvijā. Skrīninga testam lidostā tiek atlasīti vairāki reisi dienā, un vakar notika pirmo reisu pasažieru testēšana. Kā šis process tiek organizēts paralēli brīvprātīgajiem testiem, ko var nodot ik viens pasažieris, to mēs jautāsim lidostas Rīga pārstāvei Ilzei Salnai. Labrīt! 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 Vakar tātad plašāka testēšana sākās lidostā Rīga un izskanēja, ka tie būs 4 līdz 6 reisi dienā. Sakiet, cik vakar jau bija šādu reisu, vai tikai sākāt ar vienu, vai arī vēl citi vairāk pēc tam? Jā, vakar skrīningam tika atlasīti kopumā 4 lidojumi no Lielbritānijas, Ukrainas, Somijas un Dānijas. Un mēs gribam pateikt paldies arī visiem šo te lidojumu pasažieriem par izpratni un sadarbību, jo testēšana noritēja raiti, un visi pasažieri pēc testa nodošanas varēja nekavējoties jau doties prom no lidostas. Kādā kārtībā tiek izvēlēti šie skrīninga testa veikšanai paredzētie reisi? Saskaņā ar SPKC izstrādāto algoritmu skrīninga testam tiek atlasīti lidojumi. Šonedēļ tās ir 20 valstis, no kurām ir Latvijā lielākais ievesto COVID gadījumu skaits. Un valstu un lidojumu atlase tiek veikta rotācijas kārtībā. Testējamo lidojumu sarakstu SPKC apstiprina, un šis saraksts tiek veidots tā, lai lidojumi laika ziņā nepārklātos un neveidotos garas rindas pie paraugu nodošanas punktiem. Un arī nebūtu tā, ka vienā rindā apvienoti pasažieri no dažādiem reisiem. Cik laika tas aizņem papildus vai ir kaut kāda, nav paredzama kaut kāda aizkavēšanās? Kā tas tehniski notiek? Jūs virzāt savu kādu atsevišķu koridoru cilvēkus, kas ielido šajā reisā, kas tiek testēts? Un vai pasažieriem ir iespēja arī distancēties vienam no otra, stāvot rindā? Testēšanai šie ielidojošie pasažieri tieši tā no Šengenes zonas tiek nogādāti vienā no lidostas atlidošanas sektoriem, kur lidostas darbinieki viņus sagaidā, tiek organizēta šī rinda, un darbinieki palīdz arī pasažieriem uzreiz jau aizpildīt reģistrācijas anketas testam. Savukārt no valstīm ārpus Šengenes zonas ielidojošos pasažierus, tur šī te lidostas infrastruktūra jau ilgāku laiku ir piemērota testu veikšanai pasažieriem no trešajām valstīm, bet tur tieši tāpat viņš sagaida lidostas darbinieku, palīdz aizpildīt šo te reģistrācijas anketu testam. Pēc tam testēšanas punktā pasažieri saņem šo te testēšanas paraugu, kabīnītēs sagatavos iekalu paraugu, saņem atzīmi tai laboratorijas izsniegtajā apliecinājumā, ka testa paraugs ir nodots, un šo te atzīmi robežu šķērsošanas vietā arī valsts robežas darbinieki pārbauda. Vai sakiet, lūdzu, vai nav plānots šīs anketas izdalīt jau lidmašīnā, lai cilvēks lidojuma laikā vēl varētu to aizpildīt, tā vienkārši taupot laiku? Šīs anketas ir ļoti vienkārši aizpildīt arī turpat uz vietas lidostā, un mēs vakardienas pieredze liecina, ka tas ir raits process. Jā, pavisam īsi. Kāda rādītāja ar lidojumiem lidostā Rīga? Lidostā Rīga novembrī ir pārsniegusi divu miljonu apkalpoto pasažieru skaitu šie gadu 11 mēnešos, un tas ir neliels pieaugums pret 2020. Gada rādītājiem, bet joprojām mēs apmēram par 70% atpaliekam no pirms pandēmijas, tas ir 2019. Gada rādītājiem. Bet toties labus rezultātus mēs redzam kravu sektorā, un 11 mēnešu laikā gaisa kravu apjoms lidostā Rīga ir pārsniedzis 24,2 tūkstošas tonnas, kas ir praktiski 2019. Gada 11 mēnešu